Mēs atgriežamies sporta studijā pēc ražīgas nedēļas nogales un sāksim mēs šādi. Brāļiem Šiciem Siguldā uzvara divnieku sacensībās, Elīzei Caucei bronzas dāmām un sprinta sacensībās mūsējiem dubult uzvara divniekiem. Bet studijā mums ir Kristers Aparjots. Labvakar, Krister! Labvakar! Mēs tev uzaicinājām sporta studiju jau pirms vēl pasaules kausa posmā un no Eiropas čempionāta U23 zelta medaļa atvedis 7. Vieta, ne 9. Vietā un sanervozējies daudz domāju par to sporta studiju, ka nesanāca. Noreklamējām vēl kā Latvijas labāko kamaniņbraucēju. cerams, ka nē, vai ne, bet nu jā, tā sanāk tāds ir sports un ja godīgi pat Īsti nezinu, kas patraucē vai nepatraucē, bet ja tā uzdod šo jautājumu pats sev, tad aprobežojas pie tā, ka vienkārši neko citu nevarētu vainot kā tikai un vienīgi pats sevi un netur laika apstākļus vai kaut ko tur par to vispār nerunās. Vai ne? Tā kā... Tu pats cik daudz reizes skatījies to kritienu otrā braucienā? Nu, kādas trīs reizes apmēram noskatījos. Jā, nu. Kur bija tā kļūda? Tur jau viss jau bija skaidrs, es garām trijām reizēm pietika, jā, tur nostīties, bet... Piedot, būs ceturtā tagad. jā. Kur sākās tā kļūda? Vispār gribētu teikt, ka tā no nulas vispār izvērtās viņā. Pieminēšu to, ka šitā vispār bija otrā reize, kad Siguls trasē bija kritis no vīru starta. Bija sanācis pāris reizes no dāmas starta, bet šī bija jādiem žēl. Arī treniņos nebija krits? Nebija treniņos krits. Divas reizes tikai, un šī bija tā otrā reize, tā liktenīgā. Tieši sanācībās, diemžēl, sanāca pievot līdzjutējus un atbalstītājus, kas bija atnākuši līdzjust. Un tā kļūda izvērtās tā diezgan no nulas. Līdz šim brīdim viss bija kārtībā. Jūtos tā diezgan atbrīvots. Un, otrajā braucienā, kā jau zinām, startēja ar 28. Numuru, vai ne? Un domāju, ka jāiet uz pilnu banku, nav ko zaudēt, un šeit pavisam tā kļūda tāda niecīga. Un līdz pat pašam brīdim es nesapratu, kas šeit notiek. Tas tajā brīdī galvā bija tāds, nu, kas notiek, tā kā, nu, vai tā ir īstenība? Tas ir tāds kaut kas tā kā... Tu aizdomājies pirms virāžas? Kā jau sākt, man pat tagad grūti, ja jūs man tā jautājat, man tagad pašam grūti tā ir aprakstīt to visu, jo nu, pat tagad īstenībā tas juceklis galvā, kā tas varēja tā sanākt, daudz domāja par to un uzdod savu jautājumus, bet jā. Nu, bet, ja tev tagad būtu jābrauc nu, otrais, nu, tu zināt, es kā finišos. Tu... Lūdzu? Es finišētu tagad. Nu, jā, tad jau tu ar finišēju. Jā, nu un... Jā, es saku, tajā brīdī labi, man tur bija kļūdiņa 13. Virāžā, nedaudz izšūpināja, tā sakot, mūsu valodā, vai ne? Un pārējo jau parūpējās fizika, un 14. Virāžas ieeja par augstu, ātri uzreiz lejā, galu paķer vēlreiz un neizbēgam kļūdu, bet... Līdz pēdējām brīdīm nelikās, ka tas tā viss izvērtīsies. Un... Par labo, varbūt, nu, sākumā mēs pieminējām kolēģis un varbūt lēdot tomēr viņiem godu. Par kuriem tev vislielākais varbūt prieks par Siguldā paveikto? Viennozīmīgi par mūsu jauno divnieku Putinu Marcinkeviču. Ļoti daudz pavadam, tā teikt, tā ka mūsu izbraukumi esam, tā teikt, istabas biedri un ļoti bieži uzturamies kopā un arī ar padomiem dalamies un Nu, arī tas, ka jaunie vai ne? Jaunajiem jāturās kopā pret tiem vecīm. Pārsteigums tev tas bija? Nē, es zināju, ka puiši var, un ja viņi nobrauks, tad viss ir iespējams, tā kā Džeki parādīja to, ko viņi tiešām spējīgi. Par māsu jau sprast, ne? Mm-hmm. Kāda ir māsas labākie rezultāti šajā sezonā? Mēs to tagad patestēsim, cik daudz tu zini par māsu. Nu, māsai sanāca baigi labi, un cik nu labi. Man jau, kā jau tam maksimāls, tam tas trīnieks interesē vai ne, un ir tā, ka gribas tiekties pēc iespējas augstāk, bet māsai bija arī tas, kad labs posms bija Altenbergā. Un... Kur vieta atceries vai ne? Tā bija piektā vieta. Piektā vieta, tieši tā, jā. Ir sprinta kausā kā gāja? Nu, sprinta kausā, jā, viņai nedaudz labāk pa piekto vietu sanāca šonadēļ Siguldā un ceturtā vieta. Un salīdzinoši ar pamatsacensībām es esmu... tiešām ļoti priecīgs par viņu. Neliela tā teikt, tāds, nu, rūgtumiņš ir par tām pamatsacensībām, kad nesanāca uzrādīt to rezultātu vēlmo. Mm-hmm. Nu, tā kā mēs esam guvuši atbildi, ka tomēr interesējās puišs arī kā māsā iet, ne tikai māsiņi tur pārdzīvo. Vienmēr finišā sagaida. Par to ledu,
Nu bija tā, it kā nevaru teikt, ka visiem apstākļi ir vienādi. Jautājums vai, es nezinu, kā tu skatītos to, ka, piemēram, pēc 10 kamanām tiek lietas ledus, ja ir šāda situācija, vairāk nekā 90 grādu mitrums, procentu mitrums, un ka tas ledus vienkārši no ātri vien visiem līderiem, kas pēc tam brauca, bija vienkārši tā, ka tu jūti, ka vienkārši neslīd par 2-3 kilometriem. Domā tā, ka nolē pēc 10 sportistiem vēl ledu nolē? Es tas tikai kā vienkārši, lai... Tas būtu tā, nu, manuprāt, vajag kā kāds 15-20 minūtes apmēram, lai izskrētu cauri visai trasai, trasas strādniekiem, tā kā tas būtu tā diezgan... Līdz vakaram. Nu jā, ne, bet vienkārši nu, šī bija tā reize, jā, ka tie, kas pirmie brauc trasē, tiem ir priekšrocības. Šī bija viena no reizēm, kas, tā teikt, bišu... tā kā nospēlēt to savu lomu vai ne un nebija tie labākie laikapstākļi kamniņu sportam būsim atklāti vai ne un bet nu bija viss jau skaidrs kad tā būs kad ledus stāsies un ar to bija jārēķinās un bet bija daži sportisti kas ļoti labi nobrauca arī pie šādiem apstākļiem. Jā, pirmo braucienu man diemžēl nesanāca arī nobraukt tā kā es vēlējos, tik labi sanāca aizķeršanās. Un, bet nu, bija skaidrs tas, ka otro braucienu atkal braukšu es nedaudz labāku ledu nekā tie pārējie, kas bija pēc pirmā brauciena tā kā augstāk. Vai ne? Tāpēc tas tā, var teikt, nu, 50-50 tā situācija tāda. Un tā arī tās sadansības arī izvērtās. Siguldā, man liekas, ir pierasts, nu, mēs vismaz paši vēlamies to dzirdēt un arī sadzirdam, ka mums labs ledus ir, super ledus dienas. Kāda varbūt bija šajā situācijā ārzemnieki nebija šokēta, kaut kas tāds varbūt nebija piedzīvots? Jā, mēs tā vienmēr iesmējam, ka mums tā indoor track, jā, tā kā saka, tā zem jumta. Tā kā, ka neietekmē laikapstākumu? Nu jā, it kā nevajadzētu būt, kad ir jumts virs galvas un sānos ir tie... Tenti, kas neļauj nokrišņiem tik trasē un vienmēr bijusi ledus kvalitāte Siguldā ir līmenī un tieši iemesla dēļ arī sportisti bieži vien priecājās tikai braukt uz Siguldu, piedalīties un startēt, bet šoreiz bija tā, ka jā, nu, lai arī trases džeki darīja visu, kas viņu spēkos un maksimāli mēģināja šo ledu turēt līmenī, bet nu, laikapstāk diemžēl darīja to savu. Paskatāmies tavu sasniegto tavā kamriņu sporta karjerā, pasaules junior čempions. Kad būs arī pasaules kopvērtējuma trīniekā pasaules junior čempions? Kā tev liekas, ka tu būsi tajā elitē visuvāk? Nu, tā, kad vairs nebūs jāfinišē uz dībeni. Jā, tas, kā es jau teicu, ka tie tās nefiniši, nu, finišē tās satensības, bet diezgan ar, tā teikt, sliktiem rezultātiem, tas ir tāds ļoti liels rops un ļoti iegriež, kā saka, tam kovert kopumā rezultātam, tā kā kamēr tas netiks izslēgts no satensību sarakstiem, tad var nepretendēt uz diezgan augstiem rezultātiem. Tā kā. 4. un 5. vieta šosezon, nu tomēr tu esi divos posmos apliecinājis, ka tu vari būt tur pavisam tuvu arī elitei. Un kopumā, man liekas, šīs sezonas pēdējās ir ļoti, ļoti interesants. Nu, tronis ir brīvs, jā. Ej un ņem. Ir mainījusies kamaniņu sporta tā elite un tā viss tā mainība? Tieši pareizi tas ok, ej un paņem, vai ne? Nu, viegli vai nepateikt? Tieši tā, ledus ir slidens un tā kā, nu, tā elite vairāk vai mazāk ir palikusi tāda pati. Es jau, kā es citreiz esmu domājis, ka 15 džeki, pirmais 15, tas ir tie, kas vismaz... Tie tiešām ir tie, kas var tajā trīniekā iebraukt un cīnīties, tā kā vienmēr tās sadzīvības ir interesantas un nekad pat līdz pašam pēdējiem treniņbraucienam tā nekad nevar būt skaidrs tas, kā tur varētu izvērsties, ka pieņemsim uz vieniem vārtiem, tur tas būs līders, tas trešais un tā tālāk, vai ne, tā kā negribētos arī teikt, ka tā ir, protams, laimes spēle, bet savi izteiktie tie līderi ir un man jau arī gribētos tos stabilos braucienus, kādreiz sadensībās arī nobraukt, šo sezonu nav tam, tas diemžēl izdevies vēl pagaidām, bet ceru. Par to stabilitāti piedod jautājums ir, nu, zin kā, mēdz teikt, ka ar gadiem sajūtot tās likmes, tas mieriņš kaut kur mēdz, nu citiem pazūd, citiem parādās. Nu, tu jauns būdams juniors, un joprojām tev ir tikai 21 gads, es ļoti mierīgs, bet kaut kā tas psiholoģiskais tavs stāvoklis mainās, ne? Kā tu jūties pat? Es negribu tev provocēt uz kaut kādām sliktām domām, kad tu tagad sāks vibrēt. Citreiz ir tās sajūtas ir tās divējādas. Citreiz, ja tagad es sevi paņemu, nolieku un pastos uz sevi no malas, tad liekas, ka nu, nekas nav mainījies kopš tās reizes, pieņemsim, kopš tā pasaules junior čempionāta un vēl 3 gadus atpakaļ, kad es startēju
tur tā teikt bērnu konkurencē, vai ne, bet tas tāds diezgan nesalīdzināms lietas, tāpēc kaut kur kaut kas nedaudz pietrūkst un šoreiz. Ja tas iekšējais miers ir tas pats, kas agrāk? Tas iekšējais miers ir tas pats, kas agrāk. Tas ir pats galvenais. Tas ir galvenais un atliek tikai kaut kā salikt visu pa plauktiņiem un tad jau cerams, kad būs. Kamaniņu sportā ļoti svarīga lieta ir tehnika un kā tiek sagatavotas kamanas. Jums ir sadarbība jau vairāk nekā 7 gadus ar Rīgas Tehnisko universitāti, bet tāda taustāmāka sadarbība ir ar Rīgas Tehnisko universitāti pēc Pjončanas spēlēm. Kas ir tās galvenās lietas, ko jūs šeit ar Latvijas speciālistiem tiekat galā? Nu, kas tās sataisa visas lietas, pilnīgi visu kamanu no nulas uztaisa? Šeit jau jūs redzat jā, paši tos ekrānos. Tā kā pamatā tās ir tās lietas, ar ko nodarbojas Rīgas Tehniskajā universitātē. Pats gan esmu pāris reizes šeit bijis, tā, kad Mārtiņš nodarbojās ar kamanām. Saprotu, ka šie esot tieši tavi ragi, jā. Nu, ne tavi, bet kamana ragi. Jā, šogad tie tika uztaisīti tā teikt, tieši priekš manis, tā kā priekš manām kājām. Priekš manām. Pat pingvīni tiek taisīti oriģināli? Jā, mēs arī mums tos, arī... Man liekas, ka viņas nopērk, ne? Vai tiešām taisa? Arī viņas nopērk, bet... Sapratām, kad ir jāiet uz priekšu un jāattīstās un jāveido pašiem savus kaut kas oriģināls. Un domāju, ka trāpīs desnekā ar šo tieši šo pingvīnu izvēlu. Un viņi tādi nu, visa apkļaujoši tā kā pirkstam un tas balsts ir tāds viņiem lielāks. Tā kā labāk ir tāda sajūta, ka stabilāk un var labāk ieķerties, jā. Bet principā, nu tas, ko mēs šeit pateicoties, kolēģi video redzējām, ja, nu tad ragi, pingvīni, slieču mērīšana, tā adatiņa, kas tur mērīja, ja, kāda slieca ir, tātad principā visas kamanas detaļas, nu tiek ražotas tik augstā līmenī šobrīd, tā var teikt. Nu, tieši tā, tas viss ir roku darbs un kā jau mēs zinām, šis mūsu sporta veids ir diezgan tāds punktuāls un sīkumains un nav nekādas tādas lietas, kas nebūtu no svara vai ne. Un tāpat arī visas pārējās nācijas lielvalstis iet uz priekšu attīstās un atpalikt nedrīkst. Tagad. Mēs to solīti esam tuvāk spēruši tām lielvalstīm ar šo gudro prātu iesaistīšanu? Pavisam noteikti. Paskatāmies ātri fotogrāfiju, kā vācieši aerodinamiku testē. Vai esat arī jūs kādreiz bijuši šādā līdzīgā vietā, kā... nebūs mums aerodinamika. Jā, respektīvi mēra arī noguldīts sportists Felix Loks un Natalija Geisenberger, un viņiem pūš virsū to lums un skatās. Esmu redzējis tādus videoklips, bet nu tikai tik cik pats pameklējot YouTube'ā, un tas ir... Bet mēs no tā tālu esam vēl, vai tas nav vajadzīgs? Tas, protams, būtu noderīgi un nākt par labu, manuprāt, un būtu tādas, kā saka, jaunas atziņas rastos, bet jā, mūsu valstī tas, diemžēl, nav iespējams. Bet ir, cik es esmu dzirdējis, tad ir, tā teikt, visādas idejas bijušas, kad varbūt mēģināt tur kaut kādas mazākas tur prototipas uztaisīt un tad uztaisīt to visu pasākumu tādu miniatūras, lai kaut kā tā varbūt tās mēģināt to notestēt, bet nu arī tas nebūtu tas pats, kas pašam gultais kamanās un tā teikt, pretī tam vēja tunelim. Bobslejā un skeletonā tomēr ir salīdzinoši vairāk to tehnisko ierobežojumu. Kamanas ir tāds brīvāk tā padarīšana. Tā ir laba lieta? Vai tomēr kaut kā to konkurenci padara varbūt negodīgāku? Labs jautājums. Nu, viedokļi noteikti dalās šajā jautājumā, bet pats es uzskatu, ka tas nav slikti, kad katra valsts var kā saka, veidot to savu personalizēto kamaniņu sporta tēlu un veidot šīs kamanas paši sevi individuāli. Un, bet atkal ir no otras puses skatoties, vai ne, tad citreiz nu, būsim reāli. Vienmēr jau visi mēģina apiet tos noteikumus un sistēmas kaut kā, vai ne. Tad, bet tas viss, protams, tiek noslēpts, vai ne. Un tā, kad nonāk šīs pārbaudes, tad bieži vien neko, nu, pārsvarā neko neatklāja nekad tajās tehniskajās kontrolēs un tādā garā. Tā kā, nu, domāju, ka man nav viedokļa par šo jautājumu. Klau, pasaules čempionāts būs pēc viena posma, kas tagad būs Oberhofā pasaules kausa sacensības tieši Sočos, un tu tikai vienu reizi es piedalījies Sočos pasaules kausa sacensībās, kad nu, stafetē bronzes, bet divreiz devītās vietas attiecīgi pamats sacensībās un sprintā. Nedaudz nebiedē tas, ka tik maz braukt Sočos, vai tieši izšaus ar pārsteigumu? Tā līdz šim ir sanācis, kad junior vecumā nesanāca aizbraukt uz Sočiem, un tas
sanāca tikai pirmo reizi pagājušajā gadā, bet pirms pasaules kausa pagājušajā gadā mēs nedēļu patrenējāmies tur un izdevās diezgan ātri uzķert trasi. Un... Patīk trasi? Patīk trasi. Trasi tāda, tā trijos vārdos, kā lai noraksturo, kad nu, pēc manām tām sajūtām, kad izbraukt viņu var, bet lai izbrauktu tās atslēgas vietas, vajag tādu, kā saka, tādu jušanu un protams, viņu var izbraukt vai ne, bet tas citreiz iebrauc finišā un skaties, kad it kā tu esi izbraucis to trasi, bet kaut kā tas laiks tā kaut kur pazudis vai ne, tas sekundes simtdaļas un desmitdaļas varbūt pat. Tāpēc, jā, viņu var izbraukt, bet jebkā nedar. Vajag pievērsties tā tiešām sīkumai un atstrādāt pēdējo sīkumiņu. Vai tas lielākais mērķis ir Pekinas olimpiskās spēles un tagad tie soļi tiek spērti, domājot par to? Vai vēl ne, vai tu par to vēl nedomā? Pavisam noteikti tā arī ir, kad jā, tas mērķis ir Pekinas olimpiskās spēles un jau kopš beidzoties Korejas olimpiskajām spēlēm mums, kā jūs zināms, nomainījās fiziskās sagatavotības treneris, pareizāk pievienojās fiziskās sagatavotības treneris īsts un tā arī turpinām strādāt jau otro sezonu. Nu, tas progress man ir pašam, tas fiziskajās spielicis un par to pašam arī prieks. Un gribētos arī domāt, ka tas viss progresēs un attīstīsies, tāpēc jā, tā tālumā ir tāds skatiens uz jau olimpiskajām spēlēm un tikai jābrauc no sezonas uz sezonu un no kausa uz kausa un jārāda rezultāts. Pienāks ļoti ātri. Jā. Paldies, ka atnāci un lai rīt labs lidojums uz Oberhofu. Paldies. Daļa komandas jau devusies ceļā. Daļa komandas jau devusies, jā, šodien tieši. Paldies. Paldies, Kristēn.